Slovēnijas iespaidīgā daba ir redzēta un noteikti zinām, ka tur vēl kādu reizi atgriezīsimies, bet tagad ceļš ir atvedis uz Itāliju. Rodrigo sen sapņoja ieraudzīt Venēciju, un beidzot ir pienācis brīdis šo sapni piepildīt. Kopā dodamies iepazīt pilsētu uz ūdens, izjust tās īpašu atmosfēru un atklāt tās burvību. Taču šis stāsts nebūs tikai par Venēciju. Mēs ielūkosimies arī Itālijas kempingu dzīvē. Kā tā patiesībā ir un ko kempingi piedāvā ceļotājiem, bet mājupceļā izdosies ar kemperi sasniegt sniegotās kalnu pārejas, nedaudz redzēt Tiroli un Neušvanšteinas pili, kas izskatās kā īsta pasaku pils. Lai arī ārā šodien nav tas siltākais, toties saulīt spīd un ļoti ceram, ka vēlāk arī laiciņš iesils. Tagad aiziesim tepatām. Kempinga recepcijā varot nopirkt biļetes uz autobusu, gan uz kuģīti, lai mēs tiktu līdz Venēcijai un arī tiktu apakaļ. Es domāju, nopirksim šeit uzreiz uz vietas, lai ir miers un dodamies iepazīt un apskatīt Venēciju. Devita, mamma un es esam bijuši Venēcijā, bet Rodrigo vēl nav bijis līdz šim Venēcijā, tā kā Rodrigo šitā būs pirmā reize, Evitei 21. Un mums kaut kādas dažas reizītes, kad esam bijuši. Bet es pēdējo reizi Venēcijā esmu bijis ļoti sen apakaļ, tā kā arī man būs interesanti noteikti. Tā kā autobus bija nedaudz aizkavējies, tad mēs tā kā silts mucā bijām saspiesti. Tāda sajūta vienu brīdi bija, ka es pacēlu kāju un pat zem manas kājas jau kāds trāpīja nolikt savu kāju. Un es pēdējais 2 pieturas stāvēju, pacēlis pēdu uz pirsgalu. Tā, te pērk biļetes tie, kas nav nopirkuši biļetes, bet mums ir biļetes. Tad mēs varam iet uzreiz tālāk. Mēs esam tikuši līdz Venēcijai. Jā, tiešām sen neesmu šeit bijis. Šeit ir ļoti patīkami skaisti. Tāds sajūta, ka es nekad šeit neesmu bijis. Atkal redzu to, ko kādreiz varbūt tā neesmu redzējis, bet iespējams, ka šodien būs smaga diena. Gribēsies redzēt daudz, gribēsies sabildēt daudz, uzfilmēt daudz, tādēļ šodien, ka pavadīsim šeit visu dienu. Bet mēs par to esam tikai priecīgi, jo bieži nesanāk atbraukt uz Venēciju, tādēļ tiešām esam gatavi lēnu garu, ļoti nesteidzīgi pavadīt šeit, Venēcijā, līdz pat vakaram. Gribētos pat varbūt līdz pat tumsiņai, lai redzētu, kā Venēcija arī tiek izgaismot. Skatīsimies, pietiks mums spēku vai nepietiks. Bet ļoti cerējām, ka cilvēki nebūs baigi daudz, tā ka Venēcija ir tā, kas turists uzņem katru dienu un cauru gadu. Bet viens plusiņš ir tas, kad spīd saulīt un ir ļoti silti, drīz jau jāvelk būs džempers nost. Venēcija gadsimtiem ilgi bija spēcīga jūras republika un pastāvēja vairāk nekā 1000 gadus, kontrolēja svarīgus tirdzniecības ceļus starp Eiropu un Austrumiem. Tieši šī bagātība ļāva pilsētai uzplaukt mākslā, arhitektūrā un kultūrā. Viens no pilsētas simboliem ir Svētā Marka bazilika. Grezna bazilika ar zelta mozaīkām, kas atspoguļo Venēcijas bagātību un saikni ar Bizantiju. Leģenda vēsta, ka Svētā Marka relikvijas Venēcija tika slepus ievestas mucā ar cūgaļu, lai tās neatrastu muitnieki. Tieši blakus atrodas ar Dogs Palais, vieta, kur valdīja Venēcijas valdnieki jeb doži. Tas bija ne tikai politiskās varas centrs, bet arī tiesas nams un pat cietums. Šajā vietā ir slavenais Bridge of Sights, tilts, par kuru ieslodzītie pēdējo reizi skatījās uz brīvību pirms ieslodzījuma. Venēcija ir arī karnevāla pilsēta. Venēcijas karnevāls ir slavens visā pasaulē ar savām maskām un greznajiem tērpiem. Interesanti, ka maskas agrāk ļāva cilvēkiem slēpt savu identitāti un uz laiku nojaukt sociālās robežas. Bagātie un nabagie varēja sajaukties bez aizspriedumiem. Taču Venēcija nav tikai romantika un vēsture. Tā ir arī pilsēta, kas cīnās par izdzīvošanu. Tā lēnām grimst,
un regulāri plūdi, ko sauc par Aqua Alta, kļūst arvien biežāki, un lai to apturētu, tika izveidots milzīgs inženiertehnikas projekts MOSE projekts, kas palīdz aizsargāt pilsētu no jūras ūdens ieplūšanas. Esam Venecijā, sēžam lielā kanāla malā, mazā restorāniņā. Pasūtījām picas, nosaukums ir Djavolo ar salāmī, sieru un tomātiem. Baudam šo lielisko dienu un viss ir perfekts. Ja kādreiz Venecija likās ir ļoti dārga, tad vai nu cenas šeit ir palikušas lētākas, vai mēs esam pieraduši pie Latvijas dārdzības, un tagad šīs cenas liekas ļoti pieņemamas. Mūsu pusdienas 2 pīcis un 4 dzērieni izmaksāja 42 eiro. Jā, nu, kad tik daudz turisti būs, laikam nedomāju. Domāju, kas ir rudens, vasara ir beigusies, visa aktīvā sezona ir beigusies, bet nekā te viss notiek. Tiešām nepārtraukti viss notiek. Turisti ir vienkārši pārpildīts. Pirmie tavi iespēja to Veneciju? Smuki, karsts, bet vienīgā sliktā lieta ir, kad ir dažreiz pārāk karsts, bet ja tu ieej kaut kādās tādās, kā var teikt, starp mājām, kur ir ēna, tad ir tā ļoti labi, bet tad turisti aizies dažām vietām vienkārši ir jūra, nevar pakustēties, nevar paiet nekur. Tā, ja tu tiec kaut kādā labā dienā, labā laikā, varbūt nebūs tik daudz turistu. Veneciju apmeklē apmēram 5,8 līdz 6 miljonu turistu gadā, ja skaita tikai tos, kas paliek pa nakti. Bet ja pieskaita arī dienas turistus, tādus kā mūs, kas atbrauc tikai uz dažām stundām, tad kopējais skaits gadā sasniedz 25 līdz 30 miljonus turistu. Kā tev uzrakstīts, esam atnākuši uz pasaulē skaistāko grāmatnīcu vai bibliotēku. Šeit visas grāmatas stāv vannās vai laivās, ja nu gadījumā ir plūdi, lai viņas neietu bojā. Ejam iekšā, apstīsimies, kā te izskatās. Šo grāmatnīcu sauc Librērija Aqua Alta, un tā tiešām izskatās kā kaut kas starp bibliotēku un piedzīvojumu filmu dekorāciju. Tās ideja radās pavisam praktiski iemesla dēļ. Venecijā regulāri notiek plūdi, tā sauktais Aqua Alta, un, lai pasargātu grāmatas no ūdens, veikala īpašnieks sāk tās glabāt nevis plauktos, bet gan gondolās, laivās, vannās un pat mucās. Rezultātā visa grāmatnīca ir kā haotisks, bet ļoti fotogēnisks labirints. Ieejot iekšā, šķiet, ka esi nonācis citā pasaulē. Grāmatu kaudzes veido šauras ejas, kaķi mierīgi pastaigājas starp plauktiem, un ūdens burtiski pienāk klāt pie durvīm. Šis kvadrāts ir tagad mūsu Venecija. Tad ir ceļo bez robežām Venecija. Neiet šito Veneciju, bet šito Veneciju. Rodrigo sapnis piepildīts, Venecija ne tikai redzēta, bet izbaudīta un izjusta. Paldies pilsētai par šo skaisto dienu, paldies ielu muzikantiem par pozitīvām emocijām un paldies saulītei par tik skaistu un romantisku saulrietu. Diena izdevusies uz visiem 100, ko vēl var vēlēties? Mēs ejam, mazgāt drēbes. Pirmais kempings, kurā dzīvojam, ir Vella Blue, un tas atrodas uz Cavallino pussalas. Veļas mašīna ir diezgan maziņa, mums ir 8 dvieļi un mazliet netīrās drēbes, un tā laikam mums viss neieies, tāpēc paņēmu tikai 4 dvieļus. Ivara sporta kostīms, 4 lielie dvieļi, un veļas mašīna jau ir pilna principā. Ar karti norēķināties te nevar, tikai ar monētām. Metam iekšā naudiņu. Skatieties, te ir arī pārtikas veikaliņš.
var ieiet iekšā un nopirkt pārtikai nepieciešamās preces. Te ir ļoti, mēs šodien no rīta ēdām ļoti garšīga maize. Tādas maizes bulciņas ar olīvām iekšā. No rīta šeit ir pilns ar krosāniem, vaniļas šokolādes ar aprikožu ievārījumu un tukšiem. Cenas mazliet dārgākas nekā kaut kur lielajos supermarketos, piemēram, 6 solas maksā 2,50. Bet, nav kosmos. Te var nopirkt arī peldbikses, jo te ir baseins. Un tad ir visas pieejamās peldrēbītes gan lieliem, gan maziem. Pelda čības un bumbiņas un lietus sargi, saules sargi. Un arī Rodis tikko paņēma sev vienas peldbikses. Nē, viņš vēl nepaņēma, viņš aizgāja naudai pakaļ, bet šādas peldbikses viņš sev šobrīd nopirks. Un galvenais cena ir ļoti patīkami, 5 eiro. Bija 10, bet tā kā ir sezonas beigas, tad šobrīd ir tikai 5 eiro. So, welcome to our camping village, Villa Blue. Here you can find the perfect blend for nature, fun, activities, and animation also for your kids. You can relax inside our camping and at the same time fun activities in all the camping. So we have a lot of bungalows, mobile homes, and we usually focus on sustainability. This is one of the core values of our company. At the same time, we have some spacious and well-maintained beaches for campers and adventurers. Inside our camping, you will find some homemade local products and 0 kilometers products, since it's one of our values of the company, and a lot of restaurants, gelateria, pizzeria, everything for everyone's needs. Here, this is the direct access that we have to the private beach that we own. Here, only our guests can enjoy all the fun activities that our animation team do during the day. We have a lot of volleyball camps and football camps for some tournament. And then we have all water sports that we can offer. So we have kayak, surfing. So people who want to enjoy water sports can do that. People who want to just have relax and have fun at the umbrella and at the sunbeds, then they can do that. Kā redzams, tepat mums arī ir saldējuma tāda lete, kur ir pieejams itāļu garšīgais saldējums. Paši vēl neesam nogaršojuši, bet Itālijā ir vienmēr ļoti garšīgi saldējumi. Un tie, kas nevēlas gatavot, ēst kempingā vai pie kempinga, te ir arī ļoti labs, neliels restorāns, kur tevi apkalpo vai nu pie galdiņiem, vai nu bufetes veidā. So this is one of the modern mobile homes that we have. It is a recent construction, and we as a company decided to focus on eco-friendly houses and innovative houses. This is one of the houses that doesn't use gas in the kitchen, and as well as the materials that were used to build these houses are green and eco-friendly. So Cavallino is our location, and it's one of the nicest area as a perfect blend of nature, relaxation and fun at the same time. So if you want to explore the territory, we always rent bicycles for kids and for adults as well. We have been awarded as a location as a yellow flag, which is a recognition for the infrastructure and services that we offer as a location to discover the territory via bikes. We have a lot of bike routes, and so you can enjoy and explore the territory via bikes. Laiks parādīt mūsu māju uz riteņiem no iekšpuses un kā mēs to esam iekārtojuši. Šī laikam ir tā vieta, kur es uzreiz pēc šofera sēdekļa sēžu laikam visvairāk. Šis ir gan office, kur es strādāju. Bieži vien sanāk, kad mēs atbraucam uz kādu kempingu vēlu vakarā, mēs pagatavojam vakariņas, tad šis ir arī gan brokastu, gan vakariņu galds. Šeit ir tāds vēl viens izbīdījums. Tad vēl šis izbīdās. Lūk, šādi te
vēl viens var sēdēt, un tad mēs te 4 tā mierīgi sasēžamies. Šī īstenībā, ja brauc vairāk cilvēki, šī pārto pārī vieta pār divguļamo gultu. Šī būtu tāda tā kā divguļamā gulta, bet vispār šis kempings ir kemperis domāts 7 cilvēkiem. Tātad sēdēt var šoferis, blakus sēdētājs, tas ir 2, 3, 4, 5, 6, 7, tātad 7 šeit un arī 7 gultas vietas. Tātad viena gultas vieta ir šeit aizmugurē, kur apakšā guļ mamma, augšā Rodrigo. Tātad vēl 2 gultas vietas pārtaisās šeit par gultu, un arī šeit ir vēl viena gultas vieta. Šis kļūst garāks, izņemās ārā, hops, nolaižās, un tad te vēl saliekās mīkstie, un tad te viens var gulēt, šits noņemās nost. Šeit mums apakšā ir kastes, kur mēs esam salikuši apavus. Šeit mums atkal ir stāvu drēbes. Vēl kas ir forši, virtuvīte. Tātad šeit ir 3 gāzes riņķi. Šeit ir kafijas automāts, šits mums pašiem ir līdz uz tādiem maisiņiem. Te atvilktnēs mums stāv viss nepieciešamais, gan brokastīm, gan pusdienām, gan vakariņām, gan trauki, gan končas, gan snikerīši. Jūs droši vien jautāsiet, kā tad braucot tās atvilknes netaisās vaļā, bet viņas šādi aiztaisās. Un, ja iespiež uz iekšu, viņas nobloķējās. Tās atvilknes, protams, netaisās vaļā. Šeit ir gan gaisma. Šeit ir arī nosūcējs. Visu arī nosūc uzreiz. Šeit ir arī kontakti, elektrība var pieslēgt, ir ūdens. Vēl viena lieliskā vieta šajā kemperī ir tualete un duša. Bet es nezinu kādēļ, pa šīm 10 dienām mēs neesam izmantojuši vēl nereizi tualeti. Iespējams tādēļ, ka mums ir slinkums pēc tam visu to apakšā, to bačuku, kas ir, tas kaste nest ārā kaut kur izliet. Tad, kad ieslēdzam apkuri uz gāzi, šeit iekšā paliek tik silti, kad jebkuras drēbes, vienalga, kuras ir mitras, slapjas, palkustīm vai dvieļi, mēs viņus šeit saliekam un viņas izžūst ļoti ātri. Vienu es gribu parādīt šeit, tad mums šeit ir apkura. Patreiz ir uzlikts 19 grādi, es domāju jāuzliek vēl mazāk, 18 grādi. Un elektrība 2. Var elektrība 1 miks, kad ir gan gāze, tikai gāze, gan elektrība, bet mums stāv uz elektrību 2, jo mēs esam pieslēgušies pie kempinga elektrības. Šeit mēs atkal varam redzēt, kas notiek gan ar ūdeni, gan ar iekšējo temperatūru. Šeit varam redzēt ar akumulātoru, cik akumulators ir patērējies. Tātad šis, kas ir pašā kemperī iekšā, viņš ir pilns, viņam vēl pienāk elektrība klāt. Tā kā viss, kas ir vajadzīgs. Ja vasarā kaut kur mēs braucam uz dienvidiem un ir ļoti ārā karsts, tad ir arī savu kondicionēšanās sistēmu. Šī virs šofera vieta ir divguļamā gulta. Te ir trepīts. Paņemam, uzliekam trepīts, un pa tām trepītēm mēs uzkāpjam augšā. Un mēs mierīgi varam izgulēties. Labi, es esmu biki virs 1,80 m, un man pilnīgi pietiek šī gulta. Un citreiz mums šeit ir ļoti silts, tad mēs varam attaisīt logu, vienu vai otru, nedaudz pavēdināt. Tā kā otrā stāvā, jūs ziniet, siltums ceļās uz augšu, otrā stāvā šeit nav bijis mums nereizi, ka būtu augsts, vai varbūt viena nakti, kad vispār atslēdzās apkure un ārā grādi bija kaut kādi +4, tad varbūt tā mēs sajūtām nedaudz vēsumu. Bet īstenībā bez segas guļot ir forši, un ja mēs apsadzamies, kad ir vēsāks, tad arī forši. Bet, lai šis netraucētu ikdienā, tad šis šādā veidā paceļās. Paceļās. Un mēs mierīgi varam ieiet iekšā, apsēsties, stūrēt. Ja mums vajag, mēs varam kaut kur iebraukt tā, ka tās durvis var neatvērt. Mēs varam visi kā pa tejienu ārā. Īstenībā ir ļoti ērti, ļoti komfortabli, un 4 braukt ar šādu 7-vietīgo ir tiešām patīkami. Bet izņem ārā parādīšu bagāžas nodalījumu. Šāds ir šis bagāžas nodalījums. Mammai zvana telefons, droši vien draudzenes interesējies, kā viņai klājas. Lūk, šādi izskatās. Šeit var salikt daudz čemodānus, šeit var salikt, protams, mūsu visus krēslus, galdiņu, grillu, un mums tur vēl paliek vietas. Mums pat ir līdzi ģenerators uz degvielu, ir degvielas kāna līdzi, kas tik mums šeit nav. Īstenībā bagāžas nodalījums ir liels. Šeit tā kā var redzēt, kur ir mammas gulta. Pirmajā stāvā, tur otrā stāvā, tad dzīvo Rodrigo. Tā, man šitā ļoti patīk šitā gulta, jo vispār viņa baigi liela, visādas mantas var šeit salikt, vispār dažas naktis te vienkārši makšķeri bija. Bet, ja es gribu, es noguris, varu aiziet pagulēt. Ja gribu, varu paņemt datoru vai telefonu, paskatīties filmu, palasīt grāmatu.
Un šeit ir vienkārši ļoti labi, silta saga. Un, ja tev ir pārāk karsti, atver vienu no 2 logiem šeit, un tad ir ļoti labi. Nu, izstāsti, kā tev gāja makšķerēšanā. Makšķerēju, viss normāli. Tad es metu, un kad es metu, viņš vienkārši noplīsās. Nu, es ziltiņš tagad var būt priek pēc, mēs mēģinam meklēt. Ja tu jūti, ka kaut kas tev ieder uz kājā, pasaki man, ja? Labi, jā. Lai arī ārā šodien laiciņš ir tiešām patīkams, silts, pat teiktu, aizvējā pat karsts. Īstenībā pat baigais vējš arī nav, bet ja nostājas vispār kaut kur, kur vispār nekāda vēja nav, ir jau tiešām pa karstu. Bet ūdens jūrā ir tiešām augsts. Nu tāds, kad ieej iekšā un kājas salt, tāds kā pie mums apmēram pavasara beigās arī diezgan vēs ir. Īstenībā, jo vairāk es staigāju pa kempingu, jo vairāk es redzu šos cilvēkus, kas ir atbraukuši ar kempingiem, jo es vairāk saprotu to viņu kaifu. Viņi tagad pusdienās uzvāra sev makaroniņus ar kādu malto gaļas mērci. Viņi atpūšās, viņi paņem ratus, aizvelk savus tad sauļošanās gultas līdz jūrai, viņi atpūšās paguļ, padzer kādu āliņu, kādu vīnu, viņi tiešām kaifo. Un pārsvarā visu, ko mēs redzam, īstenībā redzam tikai 2 valstis, Šveica un Vācija. Laikam tiešām tās ir tās valstis, kur seniori var atpūsties. Bērni izaudzināti, mazbērni ik pa laikam tiek paņemti līdzi, bet mazbērni, kā saka, mazbērnus var redzēt ar vecvecākiem vasaras laikā, kad viņi pabraukā. Tagad seniori atpūšās paši, bauda un kaifo. Ja viņiem ir, piemēram, labas pensijas, kāpēc nepabaudīt, kāpēc nepakaifot? Es ļoti ceru, ka kaut kad arī Latvijā pienāks tas laiks, kad latviešu pensionāri varēs braukt uz mēnesi vai uz 2 kaut kur uz siltākām zemēm atpūsties. Mēs tikām pie velosipēdiem, braucam tagad, Rodim ļoti vajag uz zvejnieku veikalu. Mēs tagad aizbrauksim, apstīsimies, nopirkt viņam kādu vīzuli vai ko viņš tur vēl vēlās, un tad mēs brauksim pa otru pusi šai puselai gar lagūnu. Teica, ka esot velosipēdu ceļš ļoti skaists, protams, to tūlītām redzēsim. Ja negribētos tik ļoti ēst un ja nebūtu palicis vēss, noteikti ar velosipēdiem izbrauktu vēl lielāku apli, jo šādu šo puseli var iepazīt un redzēt vēl labāk. Izbrauciens ar velosipēdu, tas vienmēr ir viens no labākajiem veidiem, kā lieliski pavadīt brīvo laiku un pie reizes redzēt daudz ko jaunu. Gandrīz katram otrajam kemperim aizmugurē ir piestiprināti velosipēdi. Mēs tikko atbraucām no vietējā veikala. Nopirkām savu kaut ko vakariņām, olas, lielopu gaļu, paskatoties ar rozmarīna stanziņu iekšā, bet zariņu iekšā izskatās ļoti gardi. Es nezinu, ko mēs viņu darīsim. Šie ir mani mīļākie itāļu Finocchio. Kā viņi latviski ir, es nezinu nemaz. Es aizmirstu tikko. Buratino. Tad mums ir tāda maizīte. Te ir tādas tā kā desiņas iekšā. Es domāju, mēs viņus piesaksim pie kartupeļiem. Bet arī ļoti garšīgs. Es parādīšu, kā viņas izskatās, tāpēc, ka te uz visu skatoties vienmēr iekaustēk. Lai gan es neesmu baigā gaļas mīli. Te ir tiramisu. Īstenībā mēs, kamēr šeit esam bijuši, mēs nevienu reizi neesam pagaršojuši tiramisu. Nu, vienmēr sakot, ir jāķerās pie ēdiena gatavošanas, jo visiem ļoti gribās ēst. Jau veikalā, ka bijām, jau Rodis čīkstē, es gribu pīciņu kādu. Ļoti ceram, ka vēl šodien mums pietiksies gāze. Un tūlīt sākam gatavot vakariņas. Nu, Rodi, kā tev garšo? Gandrīz jau tas steiks, kur mums taisīja un tā pasta. Šis vienkārši tik sulīgs, tik garšīgs. Nu, nevar pateikt, ka tā būtu destā kaut kāds steiks vai kaut kas tā.
Bet īstenībā ir tā, ka pats galvenais. Mēs atrodamies netālu no Venēcijas. Mēs esam, 50 metru attālumā no Adrijas jūras. Mēs esam kempingā pie dabas. Esam pagatavojuši vakariņas, sēžam ārā un baudam šo maltīti. Vienalga, kā viņa garšotu, vienalga. Vai Evita man piedāvā savus kreisos sīpolus kaut kādu kreiso garšu. Pats galvenais, kad mēs esam šeit Itālijā, mēs esam pie dabas, mēs esam pie jūras, mēs esam tūmā Venēcijai un vienkārši baudam vakariņas pēc labi pavadītas dienas. Vakaros kempingā notiek dažādas izklaides gan bērniem, gan ģimenēm. Uz skatuves notiek dažādi konkursi, spēles, koncerti un pat karaoke. Šeit strādā liela komanda, kas visu dienas garumā nodarbojas ar bērnu izklaidi. Tādēļ vecākiem ir ļoti ērti. Kamēr bērni izklaidējas, viņi var atpūsties un mierīgi pavadīt laiku sauļojoties. Iedomājies kādu vietu uz planētas, kur saule spīd visu gadu, okeāna viļņi maigi apskalo pludmales, un katra diena sākas ar brīvības sajūtu. Laipni lūgti Grankanārijā, salā, kur sastopas daba, piedzīvojumi un atpūta. No iespaidīgajām kāpām Maspalamasā līdz greznainajiem kalnu ciematiem. Šeit katrs mirklis kļūst par stāstu, ko gribas piedzīvot vēl un vēl. Atklāj sauli, garšas un neaizmirstamus skatus. Grankanārija, tava nākamā ideālā atpūta sākas šeit. Uzmanību, uzmanību, uzmanību! Dārgie skatītāji, mums ir lieliskas ziņas. Sadarbībā ar mūsu partneri firmu Evelatus mēs jums dāvināsim 1 pulksteni Garmin Fenix 8. Viss, kas jums jādara, jums ir jāpiedalās tādā kā konkursiņā. Jums ir jābūt, protams, mūsu YouTube kanāla Ceļot bez robežām sekotājiem. Jums ir jārakstā komentāri, 1, vairāki. Uzrakstiet, kas jums patīk, varbūt arī, kas jums nepatīk mūsu video. Un sezonas noslēgumā, kas būs jūnijā, mēs izlozēsim 1 veiksmīgo, kas tiks pie tiešām vērtīgas balvas Garmin pulkstenis Fenix 8. Tā kā piesakojiet, rakstiet komentārus un tiekamies ar jums atkal jaunos piedzīvojumos. Atā! Labrīt no rīta. Mēs esam jau savākuši visus mantus. Mēs esam aizbraukuši no mūsu kempinga. Esam izbraukuši nelielā ekskursijā pa šo pussalu. Un pēc tam gandrīz turpat apakaļ uz to pašu pludmali mēs dodamies uz jaunu kempingu. Tur šodien mēs vēl atpūšamies. Te viss ir ļoti forši sakops. Te viss ir tīrs. Šeit viss ir simpātiski. Viss ir ļoti, ļoti itālisks. Tāds sajūta, ka mēs būtu Itālijā. Bet rīta agri jau no rīta izbrauksim, nezinu, cikos mums sanāks agri, bet ļoti agri gribētos izbraukt jau uz Austriju, jo rītā mums ir jābūt vienā spā centrā, Tirolas kalnos, ļoti burvīgā, skaistā vietā, tā kā varbūt šovakar jāiet laicīgi gulēt un rītā brokas varbūt jāiet ir kalnos, nevis kempingā, skatīsimies, kā mums tas viss saliksies, bet vēlreiz gribu jums atgādināt, ja braucat uz Venēciju, atbrauciet uz Kavalīno. Atbrauciet uz Kavalīno pussalu un, palieciet kādā no kempingiem vai viesumamiem vai kaut ko no šejienes ir ļoti viegli tikt uz Venēciju, bet šeit tiešām ir ko darīt. Mēs patreiz atrodamies uz Kavalīno peninsula pussalas, un šī ir vieta, kur daudzi turisti, īpaši tiem, kam patīk dzīvot kempingos, brauc uz šejien, lai baudītu Itālijas mieru, priežu mežus un izbrauktu pa skaistiem veloceliņiem. Tā ir vieta, kur dienā var aizbraukt uz rosīgo Venēciju, bet vakarā atgriezties mierā, pie dabas, jūras un klusuma.
Kempinga menedžeri mums ieteica aizbraukt līdz Lio Piccolo ciematiņam, kas atrodas lagūnas malā un ir ar ļoti nelielu iedzīvotāju skaitu, tikai 20 līdz 30 cilvēki. Ar mūsu lielo auto līdz ciematām netikām, bet ar dronu šo teritoriju gan sanāca uzfilmēt. Jau kādā 10. nakts kempingā, bet laikam pirmo reizi dzīvosim mājā. Esam redzējuši, vakar mēs redzējām, mums ielaid iekšā kāds izskatās mājas, tūlīt apstīsimies, kāda izskatās mūsu māja. Protams, ka žēl, ka mēs paliksim tikai šeit vienu nakti. Mēs pirmīt redzējām, viņiem reģistratūrā ir izlikts, ka šis kempings ir labākais 25. gada kempings visā Itālijā. Ivars netiek iekšā mūsu mājā. Kas tad ir? Putriņu no rīta nesēdus. Ko? Paši iekšā netikā, mums atnāca tikko atslēdz, parādīja, kā tikt iekšā. Pirmais ienāciens istabiņā. Šeit mums ir virtuvīte. Mums ir daudz dvieļu. Vesela čupa ar dvieļiem. Nezinu, kāpēc mums tik daudz dvieļu. Šeit ir viena istaba. Šeit ir duša. Īstenībā tās mājas, viņas visas ir vienādas. Pilnīgi vienādas. Ja mēs to vakar, ko filmējām, bija tieši tāda pati kā šī. Jā, Tā tiešām. Bet vānas istaba ir ļoti labi, ir bidē. Jā, un te ir tieši tāda pati istabiņa, kādu mēs vakar arī redzējām. Le nostre unità abitative vogliono dare il massimo comfort possibile al nostro ospite. Quindi c'è la parte del soggiorno, le camere da letto, tutto riscaldato con la televisione, con il climatizzatore e all'interno di questa unità abitativa ci sono 2 bagni. Otrs mūsu kempings, kurā paliksim, bet diemžēl tikai vienu nakti ir Ka Pasquale Village, un tā menedžeris apņēmās mums visu šeit izrādīt un izstāstīt. Eccoci a Bibolandia, che è un luogo dove poter giocare a calcio, a tiro con l'arco, ma anche per i più piccoli poter giocare con l'altalena e divertirsi assieme. Questo fa parte dei servizi offerti al cliente ed è estremamente importante che i piccoli abbiano un luogo sicuro dove poter giocare. Benvenuti al Ca Pasquale Village, siamo a Cavallino Treporti, che è la capitale europea del turismo all'aria aperta. Sui 13 km di costa ci sono 30 strutture ricettive che accolgono quasi 7 milioni di turisti ogni anno. È un luogo speciale di altissima qualità e qui il turismo all'aria aperta lo si fa a 5 stelle. Ca Pasquale Village ha un numero di servizi ampio che va dalla casa mobile alla piazzola, ma poi ci sono anche tutti i servizi di ristorazione, il parco acquatico e con i servizi di ristorazione c'è la possibilità di poter usufruire della colazione, del pranzo e della cena come se fossimo all'interno di un hotel. Quando si viene in vacanza si tende ad essere in totale relax, però anche la palestra e il fitness hanno un ruolo importante e difatti per questo abbiamo il servizio di palestra aperto durante tutta la giornata per dare ai nostri ospiti la possibilità di fare anche sport. Ed eccoci nel nostro parco acquatico dove c'è spazio veramente per tutti, dai grandi ai piccini. Dall'idromassaggio ai giochi per i piccoli c'è la possibilità di passare una giornata in maniera spensierata e in totale divertimento. Assieme alle attrazioni del parco acquatico c'è il mini club dove l'animazione svolge un'importante attività per i bambini più piccoli dove possono divertirsi in totale sicurezza lasciando i genitori in relax.
C'è anche la possibilità di poter gustare qualche piatto buono e prelibato della nostra terra nel chiosco. I nostri camerieri e la nostra cucina dà la possibilità veramente di poter conoscere la cucina italiana, la vera cucina italiana. Essendo in un campeggio è importante anche poter trovare il cibo non soltanto nei ristoranti, ma anche con un supermercato ben rifornito. Ed eccoci oggi qui con Cinzia che... Buongiorno! Cosa possiamo mangiare di buono oggi? Qua trovate tutto quello che volete e tutto quello che desiderate. Noi siamo molto attenti alle esigenze dei nostri clienti e cerchiamo sempre di offrire il meglio, quello che fanno per noi. Un servizio a 5 stelle. Ovviamente una struttura ricettiva all'aria aperta ma che si affaccia sul mare Adriatico ed è proprio per questo che offriamo il servizio spiaggia con ombrelloni e lettini, ma anche tante attività di animazione come il volleyball e il football per potersi divertire e anche rilassare all'interno della spiaggia. Una cosa importante che caratterizza le nostre strutture è l'attenzione nei confronti dell'ambiente. Ci troviamo in una pineta e ci troviamo in una spiaggia ad alto pregio ambientale e quindi è estremamente fondamentale essere attenti a trattare bene il luogo in cui ci si trova. Ed è per questo che Aurore con Capasquali Village e con Vela Blu Camping Village hanno un'attenzione particolare nel rispetto dell'ambiente, delle persone e del modo in cui si affronta il fare turismo. Qua potete vedere dei bidoni della raccolta differenziata, come in tutte le case mobili sono presenti, nelle isole ecologiche sono presenti in tutto il campeggio, proprio perché differenziare vuol dire prendersi cura del territorio e rispettarlo, vivendolo nel miglior modo possibile. Anche l'occhio vuole la sua parte e quindi per lavare i piatti è bello essere in un luogo confortevole, non soltanto ma anche bello da vedere. Questo gruppo servizi dà la possibilità di lavare i piatti piuttosto che farsi la doccia, fare tutte le cose necessarie per la cura del corpo e c'è anche la possibilità di avere un bagno privato per chi desidera avere un luogo specifico dove poter essere in intimità e potersi fare la doccia, poter fare tutte le cose necessarie. Nu ko, noslēdzošās vakariņas Itālijā. Atkal ir cepti pānā kartupeļi, šovakar ir pānā nevis kā vakar. Ir cepta gaļiņa, sīpoliņi, pēdam garšīgas vakariņas šeit noslēgumā Itālijā. Rītā ļoti agri ceļamies bez brokastīm. Dodamies ceļā, dodamies uz Austriju, jo gribam jau tādā pēcpusdienā ap 12, 11 jau būt vienā interesantā, skaistā vietā, kur ir ļoti jauks spa centrs, un tas ir saucās Aquadom. Mums līdz turienei rītā ir apmēram 6 stundas, bet pa ceļam atkal ļoti daudz skaisti, interesanti kalnu skati. Tā kā labu apetīti jums, labu apetīti mums, un droši vien jau, ka tiekamies jau rītā kaut kur jau pa ceļam uz Austriju. Evitiņa sazagusies kaut ko. Tūlīts papīrs solika uz somā. Dvielīšus no virtuves. Labrīt no rītā. Ir patreiz 5:40. Mēs dodamies uz savu kemperi un dosimies projām gan no kempinga, gan no Itālijas, diemžēl. Bet ārā ir patīkami silts. Bijām domāju, ka būs vēsāks, bet ir tiešām patīkami. Mēs ejam uz kemperi, lai brauktu uz Austriju, uz Tiroli un kaut kur pa ceļam, kur būs
uzausīs saulīt un kur sagribēsies ēst un kur būs ļoti skaisti kalnu skati. Tur mēs apstāsimies kādā, varbūt benzīna tankā un paēdīsim brokastis. Varbūt pat ne benzīna tankā, varbūt vienkārši kādā skaistā Alpu pļaviņā. Šī rīta brokasts ar skatu uz kalniem. Lai arī mūsu piedzīvojums iet uz beigām, priekšā mūs vēl sagaida pasakaini skaisti skati un interesantas vietas. Kā vienmēr mums tik ātri uz priekšu neiet, jo, protams, viss apkārt ir akli. Tik daudz skaisti un burvīgi skati, un mēs mēģinām bildēt un filmēt, un it kā nav daudz vairāk, palikuši tikai 50 kilometri, bet rāda pusotru stundu, ka jābrauc. Tas nozīmē, ka brauksim ļoti lēnām, bet skaisti ir ļoti, ļoti, ļoti. Esam izvēlējušies kalnu ceļu Paso del Rombo, jeb Timmelsjošs, kas ir viens no iespaidīgākajiem kalnu ceļiem Alpos. Tas savieno Itālijas Dienvidu Tiroli ar Austrijas Tiroli un atrodas vairāk nekā 2,5 km augstumā virs jūras līmeņa. Brauciens pa šo ceļu ir īsts piedzīvojums. Tur ir daudz serpentīnu, īpaši Itālijas pusē, un skati uz kalniem ir vienkārši fantastiski. Tas ir ļoti populārs gan starp autobraucējiem, gan motociklistiem. Ceļš nav atvērts visu gadu, parasti tas ir pieejams tikai no jūnija līdz oktobrim, jo ziemā to aizver sniega dēļ, un mums ir paveicies, ka ceļš ir vaļā. Esam tikuši līdz sniegam. Nezinu, vēl joprojām nezinām, cik mēs esam augstu, pēc tam apstīsimies, bet esam diezgan augsts. Pa tevi te ir augsts, jāiztais esot durvis. Huligāna! Pa ceļām braucot, mājās izdomājām, ka gribam iebraukt, apskatīties vēl kalnu peizāžus. Kalni ir, protams, tik skaisti, kā vienmēr atkārtošos. Nekas nav skaistāks par kalniem, vai atkal skaistāk par kalniem var būt tikai kalni. Tad esam atbraukuši uz Austrijas pusi, uz Tiroli, uz vienu tādu interesantu akvaparku, spa centru, saucās Aquadome. Iesim iekšā, apstīsimies, ko viņš šeit piedāvā, paliksim pa nakti tepat blakus, atkal vienā ļoti jaukā kempingā, tepatām starp kalniem, sāk spīdēt saulīte, un mēs esam gatavi izbaudīt šo lielisko dienu, lielisko spā centru, lielisko kempingu, pirms garā pārbrauciena atpakaļ uz mājām. Kempings Oostal-Lagenfeld ir lielisks kempings, no kuras visām pusēm pavarās skaisti kalnu skati. Blakus tek kalnu upīte, kurā Rodrigo Akali izmēģināja savu makšķernieku veiksmi, bet diemžēl bez rezultāta. Kempingā ir uzbūvēta pilnīgi jauna ēka, kurā atrodas 5 zvaigžņu līmeņa tualetes, dušas un dažādas telpas, kurās var atpūsties vai ieturēt maltītes. Ģērbtuvēs ir viena laba feature, kad iedod tādu vienu lielu atslēdziņu, kops, un iedod veselu skatīti pa tādu ģērbtuvi. Mēs ienākam iekšā, pārģērbamies, noliekam savas mantas, īstenībā diezgan pietiekoši liela. Ejam projām, aiztaisam ciltu visu un aizgājām. Un tagad ejam augšā, apstīsimies, kas te pa ūdens priekiem, kādas te ir pirtis, saunas. Īstenībā Austrijā laikam ir pirmā reize, kad esam saunu centrā, kad varēsim salīdzināt.
Tā kā mums šajā spā neļāva filmēt, tad šie ir vienīgie kadri. Bet, ja jautāsiet, vai ir vērts tur atgriezties, mums ļoti patika un pirmo reizi bija tādā pirtī, kas atgādina kūti, pa vidu pat izveidots aizgalds, kas pilns ar sienu. Mēs patreiz esam Austrijā, kempingā Oudstāv, tikko esam atnākuši no Aquadome. Gribēju teikt akvaparka, bet no akvaparks maziņš tāds, viena truba ir, bet pa lielu viņš ir spā un sauna centrs. Aquadome arī, protams, mēs patreiz esam starp kalniem, vienkārši fantastiskā vietā. Saimnieki mums uzdāvināja šādu skaistu somu ar dāvaniņu iekšā. Happy Camper. Lūk, šāda dāvaniņa. Keponu es droši vien paturēšu sev, bet šo no čiekuriem taisītu kādu 30 grādīgu liķieri. Izspēlēsim kādam no mūsu skatītājiem. Mums ir ļoti daudz dāvaniņu savākušās visu ceļojumu laikā, un mēs izspēlēsim šīs visas dāvanas savāktās, un kādā no video pastāstīsim, kāda noteikumi ir, lai piedalītos šajā konkursā. Tā kā piesakojam mūsu YouTube kanālam Ceļot bez robežām un tiekamies jau pavisam kādā jaunā video ar lieliskiem konkursiem. Mūsu noslēdzošās vakariņas mūsu ceļojumā, kad mēs ēdam, gatavojam paši kempingā, un šovakar mēs paēdam vakariņas, un rītā no rīta jau dodamies projām, dodamies Latvijas virzienā, māju virzienā, un droši vien, kad, protams, vēl vakariņas mēs kaut kur Polijā paēdīsim, pusdienas varbūt Čehijā paēdīsim, bet tā, kad mēs tagad paši kurināsim grilu un gatavosim kaut ko sev ēst, tās laikam ir noslēdzošās vakariņas šajā ceļojumā. Un ko es varu pateikt? Pie dabas padzīvot, protams, ir tiešām ir liels kaivs, ir tiešām liels patīkams mirklis pasēdēt vakarā, bet tā ļoti bieži mums iztraucēja tieši laikapstākļi, kā ārā bija diezgan vēss, tādēļ mēs nevarējām katru vakaru tā forši pabaudīt šo vakaru, gribējās kādus grādus, plus 10 gribētos, lai būtu vairāk, bet arī, protams, kādu rītu sanāca brokas, paēst ārā kādu vakariņas, tā kā pabaudīt jau, protams, ka sanāca. Bet iespējams, ka vasarā tas viss ir daudz foršāk. Bet no otras puses, atkal vasarā kempingos ir ļoti daudz cilvēku. Visi kempingi ir pilni, atrast brīvu vietu ir ļoti pagrūti. Citos kempingos pat nav iespējams, citos kempingos jārezervē jau laicīgi, ir gadu uz priekšu. Tā kā divējādi. Tagad ir mazāk cilvēku, bet ārā ir vēsāk. Vasarā ir siltāk, ir foršāk, bet atkal ir daudz vairāk cilvēku kempingā. Iespējams, nevar atrast vietu un iespējams, ka arī diezgan dārgāk. Oho! Kādas te izvērtības. Vīnas desiņa tiek iegriezta ķīniešu zupiņā. Labrīt no rītā. Šodien mums ir noslēdzošā diena Austrijā. Vakar bija pirmā diena Austrijā. Atpakaļ ceļā šodien jau ir noslēdzošā. Mēs jau esam pēduši brokas, nomazgājušies un esam atbraukuši tepat netālu 20 km, 20 minūšu attālumā no mūsu kempinga līdz lielākajam Tiroles ūdenskritumam. Tā augstums ir 169 metri. Bet te apakšā ir ciematiņš un šis ciemats atgādina kaut ko ļoti, ļoti līdzīgu, kā mēs, kad bijām Šveicē, Lauterbrūnenā, arī tie mākoņi, tālumā kalni, pat apkārt kalni, viss ieskauts starp kalniem un blakus milzīgs ūdenskritums. Tas skats ir kaut kas vienreizējs. Stuybenfall ir augstākais ūdenskritums Austrijas Tirolē. Tas atrodas gleznainajā Otsta lielajā un sasniedz apmēram 160 metru augstumu. Ūdeņš šeit nekrīt vienā taisnā strūklā. Tas plūst pa vairākām kaskādēm, kas padara skatu vēl iespaidīgāku. Līdz ūdenskritumam ved takas ar koka laipām un kāpnēm. Kopā ir vairāk kā 700 pakāpienu, un pa ceļam ir vairāki skatu laukumi, kur var apstāties un izbaudīt ainavu. Pavasarī un vasaras sākumā ūdenskritums ir īpaši spēcīgs, jo kalnos kūst sniegs, un tad tas izskatās visiespaidīgāk. Kad domās, ja esi mājās un navigācija ir ievadīta dobele, kāds ceļotāja nemiera gars liek nogriezties no galvenā ceļa un izbraukt vēl vienu mazu līkumu. Nav mums tomēr miera. Esam atbraukuši uz vienu pili, Vācijas populārāko pili. Izrunāt viņu ir grūti, labāk mēs uzrakstīsim šeit apakšā, kā šo pili sauc. Bet tiešām pils iespaidīga.
Skatīsimies, vai mums pietiks spēku uziet arī augšā, iet pilī, apstaigāt, apstīties, bet no šejienes skats ir fantastisks. Mēs bijām tikai stundas attālumā, mums vajadzēja nedaudz zem stundiņas pabraukt nedaudz nost, un tā esam jau pie pils, cik reizes mēs esam braukuši. Kaut kur netālu un nereiz nav sanācis, beidzot esam atbraukuši. Lai tiktu līdz pilī augšā, ne vairāk, ne mazāk, zīmēs rakstīs 45 minūtes pa diezgan stāvu asfaltu. Pagaidām vismaz ir asfalts, skatīsimies, kas būs tālāk. Bet jau esam atbraukuši tik tālu, jāuzkāp ir. Neušvanšteina pils Bavārijā, Vācijā izskatās kā īsta pasaka. Tā atrodas Alpu pakājē un ir viena no slavenākajām pilīm pasaulē. Šo pili lika būvēt Bavārijas karalis Ludvigs II, noslēpumains un sapņains valdnieks, kurš vēlējās radīt savu ideālo pasauli. Būvniecība sākās 1869. gadā, taču pils tā arī nekad netika pilnībā pabeigta. Interesanti, ka pats karalis pilī pavadīja tikai dažus mēnešus pirms savas noslēpumainās nāves. Pils dizainu iedvesmoja vācu leģendas un komponista Richarda Wagnera operas, kas piešķir tai īpašu, romantisku noskaņu. Lai gan pils izskatās kā no viduslaikiem, tās iekšpusē bija modernas ērtības, centrālā apkure un tekošs ūdens, kas tajā laikā bija retums. Lai gaitā Neušvanšteina kļuva par vienu no visapmeklētākajām vietām Vācijā, piesaistot vairāk nekā 1 miljonu turistu gadā. Tāpat iedvesmoja Disneja pasaku pili, padarot to par simbolu, ko atpazīst tagad visā pasaulē. Pils nosaukums nozīmē jaunā Gulbja akmens pils, un Gulbi šajā reģionā ir svarīgs simbols. Un iespējams visiespaidīgākais ir tas, ka pils atrodas uz klints virs dziļas aizes, radot skatus, kas pat tiešām liek justies kā pasakā. Kad pēc 35 minūtēm mēs bijām sasnieguši pils ieejas durvis, uzzinājām, ka ieejas biļets ir jāiegādājas vai nu internetā, vai lejā ciematiņā. Bet ja arī mēs iegādātos biļetes internetā, iekšā mēs varētu tikt tikai nākamajā dienā. Tad nekas cits mums neatliek, kā šo pili apmeklēt kādā citā reizē. Bet jau nākamajās sērijās parādīsim jums saulaino un daudzveidīgo Grankanārijas salu. Iepazīstināsim ar latviešiem, kas šeit dzīvo, un pacentīsimies izstāstīt par šo salu visu, ko vien tev vajadzētu zināt, pirms tu izvēlies savu nākamo galamērķi, tieši šo lielisko Kanāriju salu. Visu dienu sēžot automašīnā ir sajūta, ka vēlies nedaudz sportiskas aktivitātes, nedaudz pastaigāt, paskriet, uzspēlēt bumbu vai vienkārši aiziet uz zāli un pacelāt svarus. Ja arī jums patīk sportiskas aktivitātes, man tev ir ko ieteikt, jo Grankanarijā ir viesnīca Montefelis, vienīgā sporta viesnīca uz šīs salas, kas apvieno sportu un atpūtu, un atrodoties šajā viesnīcā ir sajūta, ka esi nokļuvis paradīzē. Ja tev patīk ceļot, bet laiskošanās pie baseina vai sauļošanās jūras krastā tev ir garlaicīga un tu vēlies sev atpūtu aizvadīt aktīvi, mums tev ir lielisks piedāvājums. Grankanārijas sporta viesnīca Montefelis varētu kļūt par tavu nākamo ceļojumu sapņu viesnīcu. Joga saulēktā, treniņi, tas viss ir iespējams Montefelis. Kamēr tu aktīvi aizvadi brīvdienas, tavi bērni izklaidējas pie baseina un visi kopā baudat lielisku Grankanārijas ēdienu. Montefelis – sporta paradīze, kur noteikti gribēsi atgriezties. Vai esat gatavi savam sapņu ceļojumam? Laipni lūdzam Servitur hotels un resorts saulainajā Grankanarijā, pašā Kanāriju salas sirdī. Šeit jūs gaida augstākās kvalitātes apkalpošana, izcils komforts un ēdiens. Izvēlieties savu atpūtas stilu, brīvību dzīvokļu viesnīcās vai enerģiju sporta kūrortos, mieru tikai pieaugušajiem vai prieka pilnas ģimenes brīvdienas, saule, smaidi un īpašā Servitur enerģija, kas katru dienu padara neaizmirstam. Izbaudi saulaino Kalabriju ar Testūru. Viss iekļauts. Zeltainas pludmales, kristāla dzīdra jūra un glāznaini kalni tevi jau gaida. Izmēģini vietējo virtuvi, izbaudi ekskursijas un relaksējošu spā. Iekļauts ir viss un bez raizēm. Ar Testūru tava brīvdiena kļūst par neaizmirstamu piedzīvojumu. Rezervē jau tagad un ļauj sapnim kļūt par realitāti. Kalabrija gaida tevi no 26. maijā. Tev ir brīva nedēļas nogale un vēlies to pavadīt kopā ar ģimeni un bērniem? Šauļu pilsēta ir gatava tavas brīvdienas padarīt par aizraujošām. Telefonu, šokolādes vai kaķu muzejs, monētu istaba, brauciens ar kartingiem pa trasi vai velosipēdu izbrauciens pa pilsētu. Bērni būs sajūsmā, vecāki laimīgi, ko vēl var vēlēties? Šauļi tevi jau gaida!